Re, viss ēters ir te! Augošs saslimstības līmenis ir visās Baltijas valstīs, arī kaimiņos domā, kā apturēt straujo kāpumu, kādus ierobežojumus plāno Igaunijā. Tur lielāks uzsvars plašākām iespējām, ko varēs izmantot vakcinētiem. Kā to vērtē iedzīvotāji un arī turisti no Tallinas stāsta Odita Krenberga. Igaunijā no nākamās nedēļas arī ir plānots ieviest stingrākus ierobežojumus, taču tāpat kā iepriekšējos viļņos, arī šoreiz tie nebūs tik stingri kā pie mums. Un lielākas priekšrocības varēs baudīt tie, kam ir sertifikāts par vakcinēšanos vai par izslimošanu. Tas nozīmē, ka ja sertifikāta nebūs, tad kā alternatīva vairs netiks pieņemts negatīvs Covid tests un tādā gadījumā nevarēs, piemēram, papusdienot kādā restorānā vai kafēnīcā. Man Igaunija ļoti patīk. Jā, šeit ir tāda tiešām brīva atmosfēra, nepiespiesta. Vēl patreiz ir, var daudz kaut kur pieiet, nopirkt to, ko tu vēlies patīkāt. Šī no Latvijas atbraukusī ģimene brīvību Igaunijā varēs izbaudīt arī turpmāk, jo abi vecāki ir ārsti un jau trīsreiz vakcinējušies. Tallinā viņi ir uz pāris brīvdienām, jo gribējies aizbēgt no Latvijas lockdown, atpūsties Igaunijā, un viņi saka, ka te var sajust atšķirību. Šķiet, ka mūsu kaimiņu tauta ir bijusi apzinīgāka, gan mazliet vairāk vakcinējoties, gan arī vairāk ievērojot noteikumus, ko valdība ir vēlējusi. Un tāpēc arī viņiem mazliet labāka situācija. Vienkārši skumji, bet vienkārši sekosim un darīsim līdzīgi. Jāskatās tikai uz priekšu, uz to, ka mēs varēsim, mēs izturēsim. Iebraucēji no Somijas atzīst, ka iespējams šī bija pēdējā reize, kad nevakcinētie vēl varēja iztikt ar negatīvu testu. Piemēram, Vālo, kurš līdz šim turējies pret vakcinēšanos, saka, ka drīz laikam būs jāiet pēc potes. Es labāk gribētu saslimt, tad vakcinēties nevajadzētu. Antons iebraucis no Krievijas, kur nav vakcinējies, bet Igaunijā to darīšot. Te Igaunijā vairāk nekā puse ir vakcinēti. Tas nav salīdzināms ar Krieviju. Tā kā šķirošana vakcinātajos un nevakcinātajos pieaug, tas rāda ar vienu lielāku spiedienu tomēr vakcinēties. Man būs jābrauc ciemos pie dēla, tāpēc nolēmu, ka tas ir jādara. Kur man likties? Tomēr gribas justies brīvi, apmeklēt publiskas vietas, kur citādi mani var neielaist. Bet Alsu stāsta, ka tomēr nolēmus turēties pret vakcināciju līdz galam, kaut arī vairs nevarēs aiziet uz kafēnīcu vai aizbraukt ceļojumā. Netaisnīga attieksme pret cilvēkiem. Es jau nenomiršu. Iešu pasteigāties uz mežu, pie dabas. Pasaule ir liela. Vakcinēšanās ziņā Igaunija gan ir tikai dažus procentus mums priekšā, un kā prognozē infektologs Uga Dumpis, vakcinēšanās tempos mēs drīz apsteigsim Igauniju, kur pašlaik pieprasījums pēc potēm ir mazāks. Kā piemēram redzam šeit vienā no Tallinās speciāli iekārtotajām vakcinācijas teltīm, cilvēki nāk, ierodas šeit, bet lielas rindas neveidojas. Tomēr organizatori saka, ka pēdējās dienās vakcinēties gribētāju skaits ir sācis pieaugt. Igauņu speciālisti saka, viena no viņu veiksmēm ir vairāk vakcinētu senioru, kas ir galvenā daļa no tiem saslimušajiem, kas nonāk slimnīcās un rada pārslodzi mediķiem. Starp Igaunijas nevakcinētajiem senioriem ir arī tādi, kas līdz pēdējiem bijuši pret poti, kā piemēram Svetlana, kas jaunības gados pēc vakcīnas gandrīz nomirusi alerģijas dēļ. Mani toreiz brīdināja, ka nākamā potēšanās reize beigsies ar nāvi. Tāpēc es ļoti ilgi domāju, kā rīkoties, un es beigās izlēmu, ka tomēr potēšos. Svetlanas draugu lokā gan vēl esot diezgan daudz neizlēmušo. Olita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.